Nu tagad nāc saka kaut kādu joku tagad. Kaut ko asprātīgi vismaz visu. Davai, Jūlis, sāk kaut ko. Nu jā, nu Jūlis, davai, nu pasaki vismaz ciers. Ciers, jī! Nu, tā jau labāk ir. Nu? Ei, ir jau gatavs, jau viss skadrā. Pasmaid tikai. Vēl vairāk, rādi zobus tagad. O, pagaidi, tuvāk zobus. Ir. Ok? Kur iet? Ejam pie dzimteni. Vai viņi parādīt savus bildi? Nu, saki. Sies. Sies. Pagaidi man jāvadīri. Es jau tevi.